Sveiki, mani sauc Zanis Titovs, esmu manā Titova laboratorijas YouTube kanālā. Man ir vairāk jautājumu nekā atbilžu. Es jūtos atbildīgi, kopumā morāli. Esam atgriežusies kaķu mājā, kur, kā jūs zināt, bija ugunsgrēks. Paldies Aijai Šmidrai Rīgas Viļņiem, ka viņi mani divas, trīs nedēļas atļāva izmantot viņu birojus, bet tagad mēs esam atkal savā birojā. Neskatoties uz viņa publiski apgalvoto, ka viņš ir pret Putina kārtu, tad kāpēc sankcijas? Paldies, ka jūs skatāties, lieciet laikus, komentējiet. Nesagaidu. Normāla diskusija, nevis izlikšanos, ka viss ir kārtībā. Priekš jūs redzēt, sākam. Es sastapos ar vienu ziņu, kas ir, nu, kas skar vienkāršo iedzīvotāju. Proti, autobus pieturs. Liekas, kāds sakars autobus pieturam ar mani un manu blogu. Man tas likās ļoti interesanti. Var sakot, izrādās, ka oficiāli ir kaut kā 9700 pieturu, bet dabā viņas ir divreiz vairāk. Un sociālajie tīklī raksta avīzes par to, ka lūk, šajās pieturās nav izlaisti cilvēki. Proti, cilvēki nopērk biļetes pat tālāk, tas stāsts bija par vangažiem sēnīti. Var sakot, sievietei vajadzēja naktī izkāpt vangažos, bet biļeti viņi bija nopirkusi līdz sēnītei, oficiālās pieturas tur nav, un šoferis viņu aizveda līdz sēnītei. Sēnīti no vangažiem ir, manuprāt, kā 2-3 km. It kā sīkums, bet tas man liekas tik ļoti liecina, par mūsu attieksmi pret dzīvi, mēs mākam sašust par visu. Bet mēs neredzam, ka mēs paši esam pa daudz ko atbildīgi. Es domāju, ka tas šoferis, kas aizveda sievieti naktī uz sēnīti un neizlaida vangažos, viņš sēž virtuvē, dzer šņabi šad un tad, vai kad nav reisā, un lamā valdību, kādu stulba valdību, kaut ko tur likt izdarīt. Mēs nemākam paši uzņemties atbildību par daudzām lietām. Šis šoferis nesaprot, ka viņš ir atbildīgs par, nu, par lēmumu. Jā, viņš varbūt pārkāpj kaut kādus fucking noteikumus un tajā pieturā nedrīkst tajā apstāties. Bet cilvēciski ir apstāties. Es esmu dzīvojis Murjāņos un Inčkalnā, un es zinu, ka tajos laikos, kas saucās mani jaunību, mani izlaida ne tajās pietura vietās, kur bija pietura vietas, bet es vienkārši šoferītim palūzu, izlaida lūzu. Jā, labi. Mēs paši būvējam savu valsti. Un lamāt visus ir daudz vienkāršāk nekā izpildīt kaut kādas rīcības, kas ir cilvēciskas. Vienkārši cilvēcisks. Vienkārši, ja tu esi šoferis, tu esi atbildīgs par pasažieriem, esi tik laipns apstājies vangažos, kaut arī tur nav oficiālās autobusu pieturas. Tik vienkārši. Kā jau es teicu, un mani pareģējumi ir piepildījušies, nekādas skolu reformas nebūs, vismaz šīs valdības laikā noteikti ne. Atkal ir lēmusi koalīcija, ka viņa tur kaut ko izrādās. Viņa ir atradusi vai meklē precīzāk 75 miljonus, skola reformas veikšanā. Proti, cilvēki savā idiotiskajā prātā, ko mēs saucam par valdību, ir izdomājuši, ka reforma var veikt bez naudas. Un tad, kad izrādījās, ka bez naudas nevar, tad viņi meklē 75 miljonus, lai to reformu tomēr veiktu. Bet tas tiek atlikts uz kādiem diviem gadiem. Pēc diviem gadiem diez vai šī valdība eksistēs. Bet, teiksim tā, Čakšas kundzes spēja pārvaldīt nozari, man šķiet ir vienkārši mīnus zīmē. Vienkārši tas cilvēks, kas grib veikt reformu, izrādās nav naudas. Naudu viņi nav paprasījis. Tas vienkārši ir katastrofāli. Kas ir interesanti, jaunā vienotība, varam ministras personā, viņi saka, jā, vajadzētu pašvaldībām, citas starpā, varam ir pašvaldība ministri, kā jūs saprotat, vajadzētu katru gadu dot naudu dažādām reformām. Nu, teiksim, šogad mēs dodam izglītībai, nākošgad mēs dodam enerģētikai, aiznākošgad mēs vēl kaut kam dodam, varsakot, tam vajadzētu, kā viņa saka, būt pastāvīgām finansējumam pašvaldībām, lai pašvaldības pastāvīgi saņemtu naudu.
Ko tas nozīmē? Politiski tas nozīmē, ka pašvaldības kļūst atkarīgas no valdības. Valdība un pašvaldības ir atšķirīgas, teiksim, valsts organizācijas. Un ja pašvaldības kļūst atkarīgas no valdības, tas nozīmē, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pašvaldības darīs visu, ko valdībai vai valdošai koalīcijai šajā gadījumā vajag. Ļoti bīstam politiski stulbidē. Nu jā, žēl, ka mums nebūs izglītības reforma, žēl, ka mums joprojām būs slikti apmācīti bērni. Un, nu jā, diez vai mēs varēsim tādu skaistu nākotni uzbūvēt bez labi izglītotiem bērniem. Un kā es vienmēr esmu teicis, skolām jābūt lielām, skolas ir domātas izglītībai, nevis kam citam. Jauka ziņa no Valmieras – sankcija pārkāpums. Sankcijas pārkāpums kāds uzņēmums, kas ir aizsūtījis saplākšņus, kas ir, nu, manā skatījumā, finieris vai kaut kāds finieru paveicis, vienalga, no Krievijas, Baltkrievijas uz Ukrainu. Nu, kas ir sankcija pārkāpums, jo no Ukrainas neko nedrīkst, un tad viņi tur tā kā ir kaut ko pārkāpuši, un viņi noformējuši kā Kazahstānu un tā tālāk. Bet tā problēma jau ir būtībā šie saplākšņi visdrīzāk Ukrainā ir vajadzīgi, lai celtu mājas, lai renovētu mājas, lai būvētu mājas, lai taisītu, es nezinu, tur kaut kādus ierakumus, kaut ko tur to saplākšņus izmantot. Līdz ar to tas, ka Krievijas saplāksnes strādā Ukraiņu aizsardzībai, manuprāt, nav sliktākais, ko var darīt ar tiem saplākšņiem. Un jautājums ir, protams, par valsts drošības dienas tiem kā tādiem, vai es saprotu, juridiski viņi droši vien kaut ko pārkāpuši, bet šķiet, ka Ukraiņai tie saplākšņi ir vairāk vajadzīgi nekā nauda galu galā. Jocīgs tas karš ir Ukrainā. Viņš vienkārši ir dīvains. Mēs visu laiku cīnāmies par Ukrainu, mēs esam, bet jebkurā gadījumā ekonomiskā sadarbība turpina notikt. Dīvains gadījums. Vienkārši dīvains. Rīgas dome atkal ir korupcijas skandāls. Jānis Vaivots tur ņemās un nevar saprast, ko viņš tur īsti ir noziedzies, vai arī precīzāk viņš aizdomas ir par to, ka viņš ir sniedzis, gribējis sniegt kukuli par to, lai vienu Rīgas domas īpašumu, ka tas ir tik sarežģīti, jums stāstīt. Tas tiešām ir sarežģīti. Var sakot, Rīgas doma pārdevas kaut kādam Lietuvas uzņēmumam kaut kādus īpašumus par 5 miljoniem. Prokuratūra to apstrīd. Bet Jānis Vaivots, kas ir satiksmes departamenta vadītājs, neskapēc ir iesaistījies, ir gatavs iedot 50 000 kukulu, lai to lēmumu tomēr saglabātu. Proti, lai tas Lietuvas uzņēmums saņemtu to zemi, un tā zeme viņam netiktu atņemta atpakaļ. Tas ir interesanti. Interesanti tas, kad iesaistīts šajā lietā ar divi Rīgas mēra padomnieki, bijušais un esošais, Vaivots nav padomnieks, bet Vaivots ir darbinieks, un Čirša ir bijušais kaut kāds padomnieks. Proti, Čirsas Vaivots piedāvāja naudu satiksmes ministrijas ierēdņim, lai viņš atsaukti tur savu prasību pret to, lai tie lietuvieši saņem, nu, es saku sarežģīti. Kas tajā lietā ir interesants, ir tas, ka joprojām nevar Rīgas doma neko izdarīt un nevar būt nulles tolerancē pret korupciju, kā to Čirsas saka. Viņš to nevar izdarīt, viņam ir jāgaida kaut kādi lēmumi, viņš joprojām no to cilvēku atstādinās, tas cilvēks joprojām formāli skaitās darbā. Un tad man ir atmiņā Vītās Kārlis Kavacis, vēl Aksēnoku laikā, Aksēnoks bija mērs, un Kārlim Kavacim, kas bija tajā brīdī finanšu departamenta vadītājs, atrada
bija kaut kāda kratīšana kaut kādā sakarā, es ļoti varu aizmirst, kāpēc, bet nu, kratīšana bija, un viņa seifa atrada aploksni ar kaut kādu summu, tur neatceros 20 vai 10 tūkstoši latu vai eiro vienalga, Kārlim Kavacim. Uz ko Kārlis Kavacis saka, ka tas ir tā aploksne, vienkārši, lai es neizmirstu, ka tā ir mana nauda. Un mēs tajā brīdī Aksenakam teicām, Aksenak, atlaid Kavaci par uzticības zaudēšanu. Ja viņam ir seifā aploksne ar uzrakstu Kārlim Kavacam, tad visa formālā loģika saka, ka tas ir kukulis par kaut ko, par ko tu varbūt nezini un nav svarīgi. Bet svarīgi ir tas, lai tu viņu to cilvēku atlaist. Aksenaks līdz, nē, kā es viņu atlaidīšu, juridisku pamata nav. Tāpat arī ķirsim ar vaivadu. Nevajag nekādus pierādījumus, lai atlaist nomatu. To sauc par uzticības zaudēšanu. Un ja tu esi zaudējis uzticību, tu vienkārši zaudējumot. Viss. Iepriecina jaunā vienotība nevar tikt galā ar ko, pareizi ar Kariņu. Kariņa lidojumi turpina graut jauno vienotību. Un nu jau ir valsts kontrolas kaut kāds ziņojums, kas ir kļuvis slepens, neskapēc. Kāpēc viņš ir slepens, es nezinu, tāpēc, ka valsts kontrola ir aizsūtījis uz valsts kancelē, valsts kancelē tātad ir uzrakstījis iebildumus, bla, bla, bla. Kariņš ir iztērējis lidojumiem ar privātām lidmašīnām kaudzi naudas. Kariņš ir lidojis komandējumos vienu trešdaļu no visiem saviem komandējumiem ar šādiem ārpus kārtas pakalpojumiem, ko viņš saka, nu, Un man kā premjeram šad un tad vajag. Nē, nē. Viena trešdaļa ļoti, ļoti daudz. Var sakot, tā vietā, lai ekonomēt, viņš ir delderējis to naudu. Tagad valsts aparāts ar valsts kontroli, valsts kancelē, strādā, lai visu to saskaitītu, pārdomātu, cik tu tur ir iztērēts neliederīgi, cik liederīgi, vai tas teiksim, reizes bija pareizs vai nepareizs. Tā viss ir mūsu nauda. Mēs par to maksājam. Tā vietā, lai politiskā partija jaunā vienotība tiktu ar to galā proti atteiktos no Kariņa, tā vietā, lai Kariņš atkāptos un pazustu no politiskās situācijas, no politiskās skatuves, mēs turpinam maksāt par Kariņa vēlmēm būt lielam cilvēkam, kuram ir pašam sava lidmašīna. Tas ir ļoti nožēlojami un īstenībā ļoti ir interesanti, kā rīkosies patreizajā brīdī valsts kancelēs vadītājs Citkovskis, jo, protams, kad valsts premjerministra komandējums noformē, organizē valsts kancelēs vadītājs. Es nevaru iedomāties, ka valsts kancelēs vadītājs Citkovskis pats savā prātā izdomāt, ka lai tas Kariņš braukā ar privātām lidmašīnām. Visdrīzāk tur ir vai no mutisks, vai rakstisks rezolūcijas veidā paziņojums, ka es gribu braukt uz to vietu ar kaut kādu privāto lidmašīnu. Ja Citkovskis runās, tas būs interesanti. Ja viņš nerunās, tad visdrīzāk viņš zaudēs amatu. Katrā ziņā Kariņa lidojumi nebeidz beigties. Vēsture atgriežas. Vecākiem par bērnu piedzimšanu ir pabalsti. Laikā, kad Enārs Repša bija premjers, viņš panāca, ka ir tā saucamie pabalsti, kas saucās māmiņu algas. Proti māmiņas, dzemdējot bērnu, saņem to pašu algu, ko viņas saņēma darba laikā. Tas viss tika pieprasīts no sabiedrības, no visādām sabiedriskām organizācijām, māmiņu klubiem un tur vienalga no kā, ka bērnam pusotru gadu, kad viņš pirmais pusotru gads, ir ļoti svarīgi būt ar mammu vai tēti. Nu, tas ir baigi svarīgi, lai mamma būtu to pusotru gadu pie bērnu. Uztaisīja māmiņa augas. Ko tagad prasa organizācijas? Tāda organizācija saka, klau, mēs gribam gan pabalstu, gan ļaujiet mums strādāt. Tātad, nu,
visa tā ideja, kas tika strādāts pie tā, lai bērns būtu ar mammu, tiek izmests viskastē, vai tagad mēs gribam gan pabalstu, gan algu, gan un visu pārējo. Nē, sabiedrība ir jocīga. Mēs esam jocīgi. Mēs neprotam pārvaldīt savu valsti. Mēs jūkam prātā no lietām. Mēs domājam, ka ja mēs pieprasīsim no valsts kaut ko vairāk nekā mēs, tad viss būs labi. Tā tas nestrādā. Nebūs ne labi izglītoti bērni, tāpēc, ka skola reforma nebūs. Nebūs tie bērni pareizi uzaudzināt, tāpēc, ka pusotru gadu viņi būs bez mammas un tā tālāk un tā joprojām. Mēs varam daudz ko vainot valdību. Un valdība tiešām dara daudz muļķīgas lietas, bet šķiet, ka mēs arī daram daudz muļķīgas lietas. Paldies, ka jūs skatāties, lietiet laikus, abonējiet un tas viss mūs palielina YouTube algoritmu. Dīvainu interviju sniedza ASV vēstnieks, viens no ietekmīgākiem cilvēkiem Latvijā. Nevajag aizmirst, ka ASV vēstnieks ir ļoti ietekmīga persona Latvijā. Un ļoti daudzi politiķi gadu gadiem ir gājuši uz ASV vēstniecību skaidrot savus nostājus un domas. Vēl viens jautājums par sankcijām. ASV noteikusi sankcijas arī Putina elites pārstāvim Latvijas pilsonim Piotram Avenam. Neskatoties uz viņa publiski apgalvoto, ka viņš ir pret Putina kārtu, tad kāpēc sankcijas? Tātad Piotram Avenam tiek piemērotas sankcijas par viņa lomu Krievijas finanšu sektorā, un tā ir daļa no mūsu vēstiem Krievijas oligarhiem, Krievijas biznesa elitei, citiem Krievijā, kā ar Amerikas Savienotajām valstīm nebūs tāda darījuma, kā bijis parasti. Ja jūs esat daļa no šīs sistēmas, tad mēs arī sauksim jūs pie atbildības. Un tā mūsu sankcijas te runā pašas par sevi. Es zinu, ka Latvijā notiek debates par viņa statusu un to, kas notiks tālāk. Tas tiešām ir lēmums, kas Latvijai jāizlem saskaņā ar Latvijas likumiem. Bet Amerikas Savienotās valstis ir sodījušas viņu par viņa lomu un tas turpināsies. ASV vēstnieks pateica ļoti skaidrā valodā, ka Latvijas pilsonis Pēters Avens ir ASV sankciju sankcionēts, tāpēc, ka viņš tur ir, bijis iesaistīts finanšu sistēmas būvēšanā Krievijā, bet ko Latvija ar viņu dara un kā pret viņu izrīkojas, tā ir Latvijas darīšana. ASV šai lietai nav nekāda sakara, lai Latvija dara kā grib. Proti, es to nolasu kā skaidru ziņojumu, ka Latvija var ar Avenu sastrādāties, ka ASV uzskata viņu tomēr par diezgan sliktu cilvēku, bet tas, kā darīs Latvija, Latvija dariet, kā gribat. Ļoti interesants paziņojums. Otrs interesantais paziņojums bija no ASV vēstnieka. Tas ir daudz interesantāks par Avenu īstenībā. Aizmirsīs. ASV inicēja Latvijā finanšu banku sistēmas kapitālo remontu. Brauca te visādi ASV departamenta kaut kādi cilvēki un teica, ka Latvijas bankas ir pilnīgi korumpētas, atmazgā naudu un tāpēc vajag, ja viņas kaut ko tur nedarīs, tad vispār tās bankas jāslēdz ciet. Kā rezultātā notika banku sfēras kapitālais remonts, par ko priecājās Reivs un Kariņš. Un tagad ASV vēstniekam jūs neticēsiet. Latvijas bankas nevar viņam kontu vaļā. Vai jums ir konts kādā no Latvijas bankām? Esmu pārsteigts, cik plaši šis stāsts ir kļuvis zināms, un tāpēc manas ierašanās šeit, es Latvijā esmu jau apmēram gadu, neilgi pēc ierašanās es biju izpētījis, kā mēģināt atvērt kontu, un pēc tam, kad sastapu ļoti būtiskus šķēršļus, ar kuriem šeit saskaras katrs amerikānis, mēģinot atvērt kontu, es šo procesu neturpināju. Un tas ir žēl, netik daudz man vai maniem diplomātiskiem kolēģiem vēstniecībā, bet es domāju, ka tas norāda uz dziļāku izaicinājumu un problēmu grūtībām, ar kurām saskaras
pēc amerikāņu investori un ASV korporācijas, mēģinot atvērt šeit bankas kontus. Pēdējos mēnešos es runāju par ekonomikas jautājumu svarīgumu. Lielāko daļu intervijas laika šeit jau esam pavadījuši. Kopumā es to sauktu par drošības pamatjautājumiem. Un tie ir ļoti, ļoti svarīgi to draudu dēļ, ko mēs redzam no Krievijas. Bet es esmu stingri pārliecināts, ka ekonomiskās drošības jautājumi ir tikpat svarīgi kā tanki un Haimars sistēmas, kā arī mūsu militārā kapacitāte un NATO ātrās reaģēšanas spējas. Ka spēcīga ekonomika, kas ir noturīga, kurai ir starptautiski investori, ir būtiska gan ekonomikas izaugsmei, gan kā nacionāls drošības jautājums. Latvijas bankas ASV vēstniekam nevar kontu, tāpēc, ka viņš ir ASV pilsonis un Latvijas bankas negrib ar to nodarboties. Tātad viņš žēlojās par to, es domāju par ASV vēstnieku, par to, ka viņš ir, viņa, nu, teiksim, Amerika ir inicējusi kapitālu remontu, kā rezultātā viss ir pilnīgā pakaļā ar banku sektoru. Ļoti pārdomāts vēstījums bija no Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, proti par Latvijas apdraudējamību vai vispār par šīsdienas situāciju tīri no militārā viedokļa. Jo tiešām spekulācijas par to, ka tūlīt sāksies karš un mēs esam nesargāti, piektais bands strādās vai nestrādās un visa Eiropa ir visu tur visus līdzekļus ieguldījis Ukrainā, Eiropā tur vairs nav nekādu militāro spēku un sudīgi ar visiem militāriem spēkiem un tūlīt viss būs pilnīgā pakaļā. Un bruņotie spēki skaidro draugi mīļie. Protams, ka Eiropa ir daudz ko iztērējusi, bet Krievija ir iztērējusi visvairāk. Un Krievijas potenciāls mūs apdraudēt patreiz ir daudz mazāks nekā bija pirms 2 gadiem, un tas tiešām ir jāsaprot. Ir jāsaprot, ka negaidīta uzbrukuma no Krievijas ir ļoti grūti iedomāties. Tāpēc, ka, lai tomēr iebruktu Latvijā, Baltijā, Lietuvā, Igaunijā, tur jābūt kaut kādai spēku koncentrācijai un tā tālāk. Pleskavas divīzija, kas bija desant divīzijas, Pleskavā jau sen ir iznīcināta Ukraina. Līdz ar to tas pārdomātais vēstījums no bruņotiem spēkiem, ka esiet droši, viss būs labi, man tiešām ļoti iepriecināja. Kaut arī, protams, ne, bet tas arī interesanti īstenībā. Tā kā jūs man kaut ko komentējat par lietām, es tiešām savos komentāros apzināti Krievija rakstu ar mazo burtu, tāpēc, kad Krievija ir agresora valsts, man viņa nepatīk. Jocīgi bija izlasīt bruņoto spēku oficiālā paziņojumā par kaut ko, par stāvokli, tur, teiksim, stāvokli, drošības stāvokli, ka arī viņam raksta Krievija ar mazo burtu. Es domāju, ka man izlikās, bet nē, viņi tiešām konsekventi Krieviju raksta ar mazo burtu. Forši. Man patīk, mēs esam vienās domās ar bruņotiem spēkiem. Sakiet lūdzu, vai jūs negribat aizbraukt uz Baltrutēnī? Kas ir Baltrutēnī? Valsts valodas centra. Komisija ir ienāca viņai prātā pārdēvēt Baltkrieviju par Baltrutēniju. Kāpēc? Es nezinu. Man vispār tas neinteresē, bet vai valodas centrs beidzot sāks ar kaut ko nopietni nodarboties, vai tiešām viņiem ir jāizskata jautājumu par Baltkrievijas pārdēvēšanu, par Baltrutēniju. Vai viņiem tiešām liekas, ka tas nenormāli svarīgi, interesanti un tiešām, noteiksim, normāli Latvijas iedzīvotāji sāks saukt Baltkrieviju par Baltrutēniju. Paldies Dievam, valsts valodas centrs tur kaut kāda tur augstāka komisija to atteica. Nu, tā kā pagaidām Baltkrievija turpinās būt Baltkrievija. Rail Baltic, jūs zināt, Rail Baltic nevar saprast, būs nauda, nebūs nauda, vai pietiks tur, vai pietiks visai trasei un tā tālāk. Ir skaidrs, ka droši vien Rīgā varbūt nekas nenotiks un brauks īstā trase garām Rīgai, garām lidostai. Ko dara satiksmes ministrija un Briškens? Briškens prezentē spāru svētkus Rīgas stacijai. Tas ir mūsu objekts, tā ir mūsu stacija, kas tagad ir iegūs jau tās konstruktīvās aprises.
stacija, kura visdrīzāk ļoti, ļoti iespējams, kad viņa neies ar Rail Baltica, teiksim, tajā trasē. Iespējams, ka varbūt pēc gadiem 20 tur varbūt tas Rail Baltica iebrauks. Bet satiksmes ministrijām Briškina kungam pofeg viņa taisa spāru svētkus, kas mani vairāk uztrauc pat nevis spāru svētku un satiksmes ministrija. Tas, kad Latvijas televīzija sabiedriskie mediji tā saucamie ar lielu pompu pietāti, šo atspoguļo. Rail Baltica Rīgas centrālās dzelzceļa stacijas būvniecībā sasniegts ēkas augstākais punkts gandrīz 30 metru atzīme. Šodien simboliski atzīmēti pirmie spāru svētki. Būvnieki kopā ar Eiropas dzelzceļa līnijas pārstāvjiem virs jumta konstrukcijas pacēla vainagu. Tā diametrs ir 1435 mm, simboliski tik, cik Eiropas platumas liedes. Vainagā iepīti augi, kas atvesti no tuvākām un tālākām Eiropas zemēm. Latvijas priede, Lietuvas egle, Igaunijas kadiķis, Itālijas olīvkoks un citi. Lai izbūvētu pamat konstrukcijas un sasniegtu jumta kori, darbi ilga 3 gadus un 3 mēnešus. Kad vainags bija piestiprināts, vilciena stacijā sāka skaļi signalizēt. Atspoguļot spāru svētus, kas droši vien var, ja jau piristi taisa tādu pasākumu un tur kaut ko tur izdomā kaut kādas tur, nezinu, dūdes, šmūdes un tā tālāk, un tur visi priecājās, tas ir okei. Bet tas, ka viņi pat nepiemina, ka iespējams šajā spāru svētku stacijas, teiksim, pašai stacijai nebūs nekāda sakara ar Rail Baltica. Un iespējams vienkārši būs tukšā vietā tukša stacija. Un tā neies caur trasi. Tik nekritiski mediji ir bīstami Latvijā. Nesaprotama iemesla dēļ, Sanita Jēger man uplēja, atkāpās no amata. Tāpēc, ka viņai lūk, liekas, ka medijos ir pārāk daudz krievu valodas un kaut kādi tur cūkas komiksi, kas tika publicēta Ukrainas otrā kara gada dienā tur kaut kas tur tika palaists un viņi pret to nopratestējot atkāpās no amata. Es jūtos atbildīga kopumā morāli par sabiedrisko mediju darbu un jā, šis cūku komiks gadījums man lika izšķirties par šādu lēmumu. Bet es godīgi pasaku, ka tas nav vienīgais iemesls, ir otrs iemesls, ko es arī pieminu publiski. Tā tad ir par krievu valodas klātbūtni sabiedriskajos medijos. Pirmkārt, es jau sen esmu pazaudējis jebkādu sapratni, ar ko nodarbojas Sepuld, Nepuld un visi tie uzraugi, kas tā kā uzrauga sabiedriskos medijas. Jēgermani atkāpās no amata, tāpēc, ka valsts televīzija, LSM, ielika komiksu kaut kādu tur par cūkām un pa daudz viņiem ir krievu valodas. Viņiem šajā amatā, lai tam sekotu, lai to apkarotu, lai tas saturs būtu labs. Viņas atkāpšanās nozīmē, ka viņa nespēja strādāt, bet nu labi, Dievs ar viņu. Sanita Jēger man ieteica, tas ir Saeimas apstiprināts amats, ieteica Rinkēvičs, valsts prezidents. Un valsts prezidents šoreiz tiešām varēja izmantot iespēju paklusēt. Viņš pieprasa no diviem pārējiem Sepula locekļiem, kādi viņi tur ir, viņi trīs kopā, lai viņi atbildi par Sanitas Jēgermanes pārmetumiem. Jo viņi nedrīkst atklusēt, viņiem par to ir jāatbild. Valsts prezidents, tāpat kā šie divi cilvēki un Sanita, ir Saeimas iecelts samatpersonas. Viņš nedrīkst prasīt atskaiti, un viņš vēl vairāk, viņš nedrīkst dot uzdevumu tādu. Tas ir, manuprāt, hierarhijas pārkāpums. Paldies, tas bija tas, ko es gribēju šodien pateikt. Ceru, ka jums patika, man bija interesanti. Esam atkal atgriežusies Kečmājā. Līdz nākamajai nedēļai.